Šodienas video jums būs iespējams apskatīties, kā Signē gāja Daugavpilī. Teikšu atklāti, šī ir viena no grūtākajām pilsētām. Tiem, kas gatavojas vadīšanas eksāmenam Daugavpilī, noteikti iesaku Bavas virtuālos braucienus par šo pilsētu. Gribēju vēl pateikt paldies instruktoram Benjaminam, kurš parādīja Daugavpils atšķirīgākās vietas. Tie, kas grib ar viņu izbraukt pa Daugavpili, kontakts atstāja aprakstā. Bet pirms skatāmies Signes braucienu, parādīšu dažus kadrus, kā man pašam gāja braucot pa Daugavpili. Гад, он все равно заметил это одностороннее. Я просто привык уже, что надо очень... Я уже думал, как бы его так запутать. А его очень сложно, да, заметить, видел? Да. Это нужно именно так, как ты сделать, вот так. Развернемся. И вот будь внимательным. Вот здесь мы, знаешь, как рекомендация инспекторов, разворачиваемся по ближней траектории. По Туваку, да? Я. А почему так? Скажу вам. Это получается... А, ты пēc, ka šis ir vienvirziens. Vienvirziens, Я понял, почему, да. И это будет двуvirziens, да? Можно и там, но тогда мы там встретимся. Можно и там, но тогда он поедет вот так, и мы опять встретимся. Да? Ну да, они не может там, а они может развернуться, да? И очень часто разворачиваются оттуда. Это вообще нельзя. Да, дальнюю, да, крайнюю правую, потом тут. Здесь, ну, неparādīt izbraucot, потому что, ну, lai nemaldinātu, правильно? Вот мы едем вот тайсный и не показываем поворотник. Потому что если показываем, мы как будто сюда, и это авария. Да. Они разворачиваются с обочины, начинают, понимаешь? No labās malas? 80%. Tas ir divvirziens? А почему знак тогда нет? Это получается... Вот интересно, но знак только здесь получается. Ну... Теперь прямо или? Слушай, у тебя, ну, глаза, ага, Тайсни. Как у тебя глаза, слушай, Тайсни, а? Да. Но люди интересные. Ну, что я знак там не видел, да? Теперь, да? М и на линии остановись. Просто остановись. Никого сзади нету. И стой, и стой. Я тебе расскажу. Смотри, ситуация. Вот они уже поехали, и трамвай едет. Если бы мы сейчас там остановились, узреть шанс. Понимаешь? Я понял, да. Надо смотреть, чтобы, ну, набрать трамвай, да? И теперь только можно заехать. Это я бы не раскусил точно. То есть я точно 100% не задумался, что так, ну, может быть. Точно. Я рад, что я тебе пользу сделал хорошую. Это была вот такая ситуация. Даже в Риге нету войны? Точно нет. Ну, kad tu iebrauc taisni iekšā krustojumā. Там еще есть sarkanais krustiņš. Тогда ты знаешь, что у тебя зеленый, у них красный. Но он через 10 секунд, хопс, он вис, и ты стоишь четко на... Если бы мы поехали, мы бы встали на трамвайных путях. Да, точно, 100%. Да. Es gatavu reāli aizstāvēt savas tiesības nesen iegūtās. Kurš tas bija datums, kurā tiek iegūt? 9. jūlijā. 9. jūlijas. Veiksmīgs eksāmens, vai ne? Protams. Pirmo reizi Rīgā. Jā. Kā bija? Stresaini. Lūdzu, nestresināt mani. Stresaini, jā? Ļoti stresaini, bet momentā jau, kad Daudz stresaināk nekā šitie mūsu eksāmeni, kas bijuši pa pilsētām. Jā, noteikti. Nesalīdzināt. Nesalīdzināt. Bija uztraukums, bet kaut kā sanāca nomierināties beigās un nobraukt visu forši. Un kas ir tas, ko tu varētu ieteikt cilvēkiem, tiem, kas kārtos eksāmeni? Ir kaut kas tāds, kas tev palīdzēja, vai kaut kas likās, vai kas? Es domāju, vienkārši ir jānokoncentrējas tam braucienam
Un nevajag domāt par to stresu, vienkārši nokoncentrējies tam braucienam, tu esi viņam gatavojies. Un vienkārši jāpasaka sev, ka viss sanāks, viss būs. Iet un darīt, vai ne? Iet un darīt un mēģināt. Nē, nesanāks ar otrā reizi, varbūt sanāks. Ja nē, tad ar 8. Pirmā, otrā, trešā, 8. Nu, jā. Labi, viss, vai tad izmēģinās Daugavpili. Pa kreisi brauksim. Drošāk, raitāk to braucienu veidot. Brauksim pa kreisi. Viss likti. Man te bija... Nē, man bija dodēt ceļu. Tā baigi nenogrieztās trajektorijas, tā precīzāk. Un tad mēs brauksim, atcerēs Gunārs to īpatnējo krustām. Mēs taisni un pēc tam pa labi. Tikai tev arī būs iespēja viņu izjust uz savas. Izbaudīt, jā, gājēji man tur nav. Es pagaidīšu mums pārējais, lai viņi tiek galā ar visu. Lai es nepalieku krustojumā. Tā. Jānis un Pēters saprata, ka ir apnicis braukt ar sabiedrisko transportu. Un ir pienācis laiks iegūt vadītāja apliecību. Jānis, gatavojoties braukšanas nodarbībām, vienmēr ieskrēja vietējā kafejnīcā un nopirka kafiju pa 2 eiro, lai braukšanas nodarbībā būtu mošs. Taču Pēters izlēma iegādāties BAVA abonementu. Pirms katras braukšanas nodarbības Pēters spēlēja virtuālos braucienus un mācījās sarežģītākos krustojumus. Pētera instruktors bija pārsteigts par to, ka Pēters jau iepriekš zināja un izprata sarežģītākos krustojumus. Kamēr Jānis, kā jau lielākā daļa topošo autovadītāju, īpaši negatavojās braukšanas nodarbībām. Pēc mēneša, kad abi bija izbraukuši obligātās braukšanas nodarbības, Pēters zināja jau visus sarežģītākos krustojumus. Regulāri spēlēja virtuālos braucienus un skatījās lekciju video, kuri palīdzēja izprast dažādas nianses. Instruktors palaida viņu uz autoskolas braukšanas eksāmenu. Jānis vēl turpināja iet uz braukšanas nodarbībām, jo regulāri kļūdījās krustojumos, kurus iepriekš nebija apguvis. Rezultātā, lai tiktu uz autoskolas eksāmenu, Jānis izbrauc 2 reizes vairāk braukšanas nodarbību kā Pēters. Gatavojoties CSDD vadīšanas eksāmenam, Pēters regulāri atkārtoja sarežģītākos krustojumus mācību platformā. Kad pienāca eksāmena diena, abi devās ceļā, izmantojot sabiedrisko transportu. Kamēr Jānis klausījās mūziku, Pēters atkārtoja sarežģītākos krustojumus. Jānim vadīšanas eksāmenā pagadījās krustojums, kuru iepriekš nebija izbraucis ar instruktoru. Tāpēc pieļāva rupju kļūdu un izkrita eksāmenā. Taču Pēters šo krustojumu bija iemācījies virtuāli un zināja, kurām zīmēm pievērst uzmanību, kā rezultātā sekmīgi nokārtoja eksāmenu. Neesi kā Jānis un ņem piemēru no Pētera un izmanto BAVA mācību platformu un ietaupa savu laiku un naudu uz braukšanas nodarbībām un atkārtotiem eksāmeniem. Man neviens nebrauc, tramvajs man nebrauc, tad man tramvajs nebrauc, ok. Pārējā nav neviena, un tad uzgriežu tā. Un tā arī nav neviena. Redz, kā tik galā. Ļoti nepārdzama tā vieta. Tas tramvajs kreisajā pusē, viņi tiešām ir nenormāli grūti saskatīt. Pats brauc uz savas ādas, varētu to visu sajust. Man ir galvenais. Tā kā leižat mani gājēji. Te ļoti daudz pārējais Daugavpilī. Pirmā reize mūžā redz tik daudz pārējais. Uz Vēnspilī, man liekas, bija
diezgan daudz. Nu, nedomāju, ka bija vairāk par Brauksim Daugavpili. krastām pa kreisi. Dodot ceļu. Gājēju nav. Transportu arī nav. Jā, tas sanāk, visur ir pārējais. Vienvirziena arī daudz, tā kā atceras, to ļoti Jā. pievērst uzmanību. Brauksim pa labi. Tas man būtu kaut kur. Labi. Tā man tur iet sieviete. Kāpēc tu met pa bremzēm? Es taču neesmu pieskaries par pedaļiem. Tā viņa neiet tur, ok. Lukās gribēja pa bremzēm mest. Tas pat nepieskaros. Tas jau, ko es ar kājām dara, tas jau tā nav jāskatās. Nu, Brauksim pa labi. kreisi. Šis ir ka šis ir vienvirziens. Nav vienvirziena. Nē. Tieši. Tā jābrauc tuvāk, ka cilvēki neredzēs. Tā no šīs var braukt. Jā, interesanti. Te it kā Sako uzgriež. ļoti līdz zīmē, Jā. tāpēc centies pirms katras brauktos, uz kuras tu uzgriezies jau pirms tam pamanīt. Nekur skatīties uz šitām te izbraukšanu uz vienvirziena ceļu, viņām ļoti sakot līdz pa kreisi regulāmā. Mācēšot jaunās pilsētās nepalaist nevienu Jā. brauktuvi garām, kurā tu vēl neesi paskatījusies. Uz pie sarkana apstājies, jau paskaties, kā tu veidos trajektoriju, kur griezies. Man ir jau. sanāk tur kreisais. Jau Tur, jā. skaties, kas ar ātrumu ierobežojumu notiek. Visu laiku ļoti pastiprināti mācās sekot līdzi. Jā, man būs tur jāgriež tikai. Tā, man tur Un tad man būs vienvirziens.